Septiņi gadu desmiti pašlaik aplūkojami Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā, izstādē par pašu muzeju un tā ļaudīm. Jo septembris ir Madonas muzeja mēnesis un šogad muzejam aprit 70. Kā uzsver paši muzeja ļaudis, Madonas muzejs ir vienīgais Latvijā, kas dibināts otrā pasaules kara beigās, 44. Gada 20. Septembrī, un par tā pirmo vadītāju tika iecelta Elza Rudenāja, izcila personība un autoritāte Latvijas muzejnieku vidū. Mēs tikām dibināti ļoti sūrā laikā 44. Gadā. Mums ir ielikti pamatīgi pamati ar Elzu Rudenāju, Adīnu Ķirškalni, Vladislavu Urtānu, un tagad mēs esam tie, kas turpinām. Ir ļoti labi, ka ir tik lieliski turpinātāji šī darba, kā ilgadējā muzeja direktore Līvija Zepa un visi darbinieki, kas strādā muzejā un tiešām šo darbu veica pēc vislabākās sirdsapziņas un lielu atdevi. Tā kā es tiešām vēlos pateikties šajā nozīmīgajā jubilejā visam Madonas muzeja kolektīvam par ieguldīto darbu un novēlu arī radošas veiksmes arī turpmāk. Svētku brītī Madonas muzejnieki saņēma daudz laba vēlējumu no kolēģiem, tuviem un tālākiem ciemiņiem no citām Latvijas vietām un sadraudzības muzeja Lietuvā Anikšķos. Madonas muzejs citu valsts muzeju vidū ieņēmis savu vietu ar izcilām mākslas izstādēm un mākslas darbiem tik pateicīgo jumta apgaismojumu. Madonas muzejs ir muzejs ar stiprām tradīcijām, ar līdzsvarotu to muzeja profesionālo funkciju īstenošanu. To es uzsveru tieši tāpēc, ka muzejā strādā ļoti zinoši cilvēki, kas ir spējīgi uz pētniecību, un tas, kas rodas Madonas muzejā izstādes, ir kāds piedāvājums, tas ir balstīts rūpīgā, dziļā pētnieciskā darbā. Šie Madonas muzeja profesionāri, ar kuriem mēs visu laiku kontaktējam un alaži mums izdodas atrast kopīgs tādus punktus. Mēs netaisām nevienu lielo izstādi bez sadarbības ar saviem kaimiņiem, tā skaitā Madonas muzeja. Gatavojoties apjomīgam izdevumam, par godu jubilējai madonieši izdevuši brošūru, kura apkopots muzeja krājums. Vai tā būtu UNESCO mantojumā iekļautā Sibīrijā rakstītā vēstule uz Bērzatās, vai krama priekšmets no Lubāna ezera apkārtnes arheoloģijas ekspozīcijā, vai Latvijas karogs tekstīliju glabātuvē, ikviena liecība veido saikni starp pagātni un tagadni un tiltu uz nākotni. Un muzejs ir arī tādā pārmaiņa priekšā. Jūs jau dzirdējāt arī ministrijas nostādnes, arī mēs. Muzejā ienāk jauni cilvēki, jaunas tehnoloģijas, nemitīgā attīstībā. Un galvenais ir neapstāties ne pašiem, ne muzejam.